labirintis, kas man patīk, tā tad ir varianti visādi, ja, bet beidzos nav. Ir jādzīvo no šī gada, jūs esat sagatavoti katrs viens tam, lai jūs sāku dzīvot ceļu, sirds saka, prāts saprot. Nevis prāts saprot, sirds saka. Tātad ejam ceļu no sirds uz prātu. Mēs mākām, tas ir jūs, es varbūt arī nemāk, es jau tiem plostiem es saprotu. Jūs iet sagatavot visu tik tālu, lai jūs spētu ticēt savai sirdī. Tas arī būs pareizi. Ja, ja sirds saka, šodien nevajag kāpt uz plosta, tad nevajag. Ja? Bet ja sirds saka, kāp uz plosta, un prāceku, nu pagaidi, tad jums visiem ir iedotas tās stopzīmītes. Ja? Ir visiem stopzīmītes? Jā. Tad vajag apgavēt. Ja, vajag vienkārši klausīt, ko saka sirds uz prātu. Tas ir pareizais ceļš katram vienam jums, nevis no prāta uz sirdu. Jūs visi esat iemācīti kontrolēt savu prātu. Tā ir? Nu, daži jā, daži klusē, vēl tāpat. Nu, pagatāk, ko tagad? Tūpīgi, tas man jāsaka. Par to trešo dimensiju. Ha? Par to trešo dimensiju, jā. Tur jau tajā grāmatā, tā kā jūs, ko tad es jau teicu, ko tad jau tur uzrakstīju. Tā trešā dimensija, tā tiks tātad sašķirota, izšķirota, te jau ir mūsu pulciņā astrologu, misturīgi papētījuši planētiņas, un viss tas ir tā, tas arī tā kā sapras ar manu viedokli. Tātad vēl ir daudzi starp laiku, starp tā kā starp trešo dimensiju un to ceturto, bet ļoti, ļoti daudz tie, kas esat šeit šodien, jūs esat jau tā ceturtā dimensijā un jau ar vienu kāju tā kā uz to piekto. Tur tai grāmatiņā varēs palcīt, bet svarīgākais, kas ir katram jums jānofiksē, no tiem septiņiem posmiņiem, kas tā kā ir izriet pa manam, kurā posmiņā jūs esat apstājušies? Jūs esat pilnīgi sagatavot tam, lai jūs varētu precīzi, tā kā mēs nodarbībā, ja jūs esat precīzi, ja pateikt, kuros punktos vēl ir tie mīnusi, kuros ir tā kā jāpiestrādā, un nevienam nekas jums vairs nav jāpierāda. Jūs esat paši labākie, paši foršākie, paši gudrākie, nu vienkārši paši labākie. Tā. Tālāk ar to praktisko pusi, vai kā? Ja, yeah.